Re, viss ēters ir te! Dzīves dārdzības pieaugums liek sarosīties uz aktīvu rīcību arī mediķiem. Šodien sākās brīdinājums streiks un savas prasības mediķi izteica arī piketā pie valdības. Par to plašāk stāsta Madara Līcīte. Mēs esam pieraduši strādāt un gribam to darīt, taču valdības kurlums šķiet ir neārstējams, un streiks ir viens no pēdējām zālēm, kuras vēl gribējām pret to izmēģināt. Tā saka pie valdības nama sanākušie mediķi. Viņa vidū arī Gailezeres slimnīcas operāciju bloka vadītājs Pēteris Tomiņš. Mūsu mediķu ir maz un kļūst aizvienam mazāk. Ir jau tik maz, ka Latvijas nodokļu maksātāja veselība ir zem sitiena. Stradiņa slimnīcā šodien un rīt atceltas pārdesmit plānveida operācijas. Streiko 80 slimnīcas darbinieki, galvenokārt anesteziologi, medmāsas un māsu palīgi. Neatliekamā palīdzība slimnīcā tiek nodrošināta. Tad šis 80 jau arī ietekmēs pacientus. Mēs atcēlām aptuveni 15 ambulatorās konsultācijas un lielāka ietekme ir mūsu plānveida operācijas, kur mēs esam spiesti pārcelt uz citiem laikiem aptuveni 40% no mūsu operācijas. Ja vierasti mediķu piketos figurē nāves tēma, šoreiz pie valdības ēkas novietot 4 krusti un 4 gultas, kurās apklāti cilvēku silueti un virsū novietoti bēru vainagi. Bez mediķiem nebūs Latvijas! Piketā sanākušie mediķi atzīst, ka vēl ar vienu cer, ka valdība viņos ieklausīsies un paaugstinās algas par vismaz solītajiem 10%. Fotogrāfijā ir pats pirmais mediķu streiks. Pirmais šeit, pašai pašā vietā pie ministru kabineta 20 plus gadu atpakaļ. Mans roku darbs stāvēja ar izskapti, ar plakātu, kas ir mainījies pa šiem gadiem. Es esmu nopirkusi pļauju mašīnu. Es mīlu savu profesiju, tā ir zināma atkarība. Mums patīk savu profesiju un uz to spekulē tie, kuri par to nemaksā. Man personīgi 3 gadu laikā nekas nav mainījies. Ja? Kas bija, ko valdība bija solījis 10% piešķirt katru gadu pie pamatalgas, tas nekas netika izpildīts. Jaunie darbinieki, rezidenti, ārsti, māsas jaunās, viņi atnāk, izmācās perfekti. Un aiziet projām, vai aizbrauc uz ārzemēm, vai aiziet uz privātu klinikām, kur vairāk maksā. Man puse apmēram māsu strādā 2-3 darbos, ir arī grūtības ar darba grafiku saplānošanu, jo jāpieskaņojās visiem. Valdības locekļiem ar sanākušajiem tikās veselības ministrs, kurš apgalvoja, ka ministrija cīnījusies par mediķiem un viņu atalgojumu un cīnīsies par to arī turpmāk. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija. Never have